supernova ir brīdis, kad zvaigzne ļauj savai gaismai izplūst visumā. Tas ir mirklis, kad tavs iekšējais spēks kļūst redzams. Un šobrīd laiks ļaut savai gaismai būt tieši tādai, kāda tā ir. Dziļi ieelpo un izelpo. Tu esi gatavs iedegties, izjūti savu spēku. Tu esi šeit un tagad, un ar to ir pietiekami, lai izstarotu to, ko jūti. Atkārto. Es esmu klātesošs. Es esmu klātesošs. Es pieņemu sevi. Pieņemu sevi. Es esmu gatavs. Es mīlu sevi. Mīlu sevi. Man vajadzētu šo te, lai kāds man atsūta, jo es varētu šo klausīties katru vakaru pirms miega. Man liekas, ka tādos vārdos ir milzīgs spēks. Ļoti skaisti, negaidīt, godīgi sakot. Trāpīgi par tēmu, jā. Īstenībā ļoti par to, par ko vispār ir mūsu dziesma, ja tā padomā. Ko es cenšos kontrolēt? Man liekas, ka cenšos kontrolēt visu, bet es varu teikt to, ka pēdējā laikā es vairāk ļaujos kaut kādām lietām iet pa plūsmu, jo ir tik daudz, kas nav no manis atkarīgs. Bet es cenšos kontrolēt to, ko es domāju, to kas notiek manā galvā, manā vidē, savu disciplīnu kaut kādā ziņā, neieejot kārdinājumos, kuri varbūt nav veselīgi. Nu, tādā veselīgā dzīves prāta stāvoklī es cenšos kontrolēt savu laiku, kā es viņu pavadu, vai tas ir liederīgi. Jā, es cenšos, protams, kontrolēt savu apziņu. Es nesaku, ka vienmēr tas izdodas. Man patīk būt dabā, pie jūras, un tad es arī kādas nepatikšanas vai problēmas dzīvē būtu. Tajā brīdī prāts sakārtojās. Ir noteikti ļoti daudz lietas, ko mēs nespējam kontrolēt. Var sākt ar lietām, kuras tu vari kontrolēt droši vien kaut kādas. Tas ir tava attieksme pret šiem notikumiem, kurus tu nevari kontrolēt. Jā, tieši tā. Ja tu nevari mainīt situāciju, maini savu pieeju un skatījumu uz šo situāciju. Vai tas ir kāds brīnums, kur tavējais atspīdums baro man noslēpums? Ja mēs komunicējam ar cilvēkiem, mēs veidojam viens otru atspīdumu. Līdzīgi kā spoguļi. Un, ja, teiksim, kāds cilvēks ir augstākā vibrācijā, tas otrs cilvēks to atspīdumu sajutīs. Ir cilvēki, kas domā, ka viņi var noslēpt kaut ko no sevis citiem, bet ir cilvēki, kas viņiem redz cauri. Now cut me open and I'll bleed the music. Kaut kur dzirdēts teksts. Iespējams, ka tu viņu rakstīji? Iespējams, ka es viņu rakstīju, jā. Lai arī kā mēs cenšamies būt kaut kādi, it īpaši mēs, kā mūziķi. Ja mums iegriezīs, mēs jebkurā gadījumā dzīvosim mūzikai. Tas ir tāda neatņemama mūsu sastāvdaļa dzīvē. Tas var būt ne tikai muzikāli, tas var būt arī tīri tādā vēstījuma ziņā. Mūs atgriež vaļā un mēs nododam kaut kādu savu vēstījumu. Varbūt ka kaut kādu savu sajūtu. Jā, tas, par ko tu vienkārši stāv un krīt. Tas, kas tev ir, un tas ir punkts un āmen. Es neprotu peldēt divās straumēs, es apsolu pāries visas bailes. Tu nevari visiem izdabāt, un tu nevari iet pretrunās ar sevi. Jo, ja tev ir kaut kādas lietas, kas ir tavas vērtības, tad tu nevari darīt kaut ko pretēji, kas, nezinu, kontrastē ar to visu un vienkārši iet pretrunās. Man liekas, to kāds var interpretēt citādāk. Viss nezināmais biedē.
Un bailes ir vispār viena no lielākajām problēmām šajā pasaulē arī man. Bet, jo vairāk tu dari, jo mazāk tev ir bail. Piemēram, manas bailes ir runāt ar cilvēkiem, tieši svešiem cilvēkiem. Kā es to varu pārvarēt, ir runājot ar svešiem cilvēkiem. Pavisam vienkārši. Ko es vēlos pateikt šai sevis versijai? Tas ir Jēkabpilī. Tas ir jauniešu Jēkabpils domas pasākums. Sen atpakaļ, kad skinny bikses vēl bija modē, es tā skatos. Man laikam ap to laiku meitiņa dzima. Tās dienas tik ātri paiet, vienkārši paskaties, tad sajūta, ka tas tepat tikko laikam vēl bija, un bet īstenībā ir vairāk gadi atpakaļ. Es drīzāk novēlētu paskatīties uz lietām no tādas distances, no attāluma, un tvērt plašāku laukumu, nevis tādā šaurā celiņā tikai rakt. Es sev varētu pateikt, ka gatavojies, ja tev vairāk nāks miegs no rītiem. Es varētu novēlēt tikai, varbūt vādus labāk patīt un nelikt uz skatuves. Ak, Dievs! Cik mīļi. Es ļoti bieži runāju ar mazo Polčiņu savā galvā. Viņa vienmēr bija ļoti mērķtiecīga meitene. Man nav gājis vienmēr visu pa sviestu. Mazā Polčiņa var lepoties ar to, ka viņa nekad neapstājās pie kaut kādiem šķēršļiem vai citu cilvēku viedokļiem. Un es viņai vēlos pateikt, ka viņa ir malacis un lai turpina darīt un vairāk domāt par to, kas viņai patīk, nevis varbūt, ko citi gribētu, lai mazā Paula dara. Šis ir laiks, kad es trenējos bungas daudz. Man bija dzīva Ome. Un tāds skaistākais stāsts varbūt ir par to, kad viņi man ļāva spēlēt, kamēr viņi gulēja pusdienas laiku. Tas skaistākais moments bija tas, ka varbūt pēc kaut kādiem pāris mēnešiem es tai Omei prasīju, klausies, cikos tu ej to pusdienas laiku gulēt? Varbūt man tomēr nevajadzētu daudzīt tās bungas. Viņa teica, nē, man netraucē. Jā, tas bija laiks, kad man likās nevienam īsti nav vajadzīgs tas, ko es daru. Bet es jūtu, kad tas vēlāk laika gaitā atnāks, kā saka, augļosies veselīgi. Tā mēs esam par tām bailēm. Kas mani visvairāk biedē? Man kādreiz biedē ļoti daudz kas. Un kā es minēju, man biedē, piemēram, uzsākt sarunas ar citiem cilvēkiem, kurus nepazīstu. Jā, man biedē kaut kāds nelaimes, kaut kas tāds, kurus es nespēju kontrolēt. Man biedē lietas. Bet es ļoti strādāju ar savām bailēm ikdienā. Tā kā es varu teikt, ka mani vairs nebiedē tik daudz kas. Manā dzīves gājumā man ir daudz kas biedējis. Bet es tās bailes esmu pārvarējis. Varbūt manī biedētu, ja cilvēkiem paliktu vienalga par cilvēkiem, vai cilvēkiem paliktu vienalga par dabu. Tas man varētu biedēt. Es uz bailēm skatos kā uz tādu dzīves aicinājumu viņas pārvarēt. Citreiz mani biedē tas, vai man izdosies laikam viss iecerētais. Vai es esmu pietiekoši... labs varbūt nebūs tas īstais vārds, bet es esmu pietiekoši... Bet tas pietiekams. Pietiekams, jā. Vai mēs esam pietiekoši kā cilvēki, kā tēvi, kā draugi. Tas jautājums, vai es esmu pietiekams, tāds baigi liels jautājums. Bet tas attiecās visos jomās ikdienā. Man ļoti biedē straujas, nekontrolējamas izmaiņas. Vai tie ir strīdi ar cilvēkiem, vai tie ir kaut kādi notikumi, nelaime. Kas ir mans spožākā gaisma? Es droši vien izklausīšos banāls šobrīd, bet man liekas, ka spožākā gaisma jebkuram cilvēkam ir viņa mīlestības gaisma. Viņa var degt dažādās krāsās, dažādos izmēros, bet ļoti svarīgi, lai viņa deg. Arī ir laiks, kad es aizmirstu, kā šo gaismu dot. Katram tas ceļš uz to spožāko gaismu viņā pašā ir jāatrod pašam. Nav tāds viens recepts, kas strādā visiem. Tā varētu būt mana ģimene. Mans dēls, ka tā būtu mana spožākā gaisma. Jā, tā kas tev visvairāk. Jā, vai ne? Bet kas ir tā gaisma spožākā, ko tu no sevis? Varbūt, kad kāds cits no malas to var atbildēt. Es teiktu, ja no malas. Tāda ļoti konkrēta vienkārši darīšana. Tāda mērķtiecīga, tāda uzņēmība un vienkārši darīšana. Tu jau vari esi atlaidīgs. Tev nav variantu. Man nav variantu. Es esmu piespiests. Es vairāk protu pielāgoties visām situācijām. Jā.
Es esmu ļoti fleksibls. Tā noteikti ir mana ģimene. Mana ģimene vienmēr man atbalstījusi jau kopš es biju pavisam maziņa un ir mani kustinājusi uz priekšu. Un mana gaisma ir tā viņa ticība visām manām idejām, visiem maniem trakiem plāniem, visiem maniem darbiem, projektiem. Es domāju, ka esmu ļoti saprotoša pret cilvēkiem un es spēju iejusties citu cilvēku ādā. Man ir diezgan liela empātija pret cilvēkiem. Es vienmēr bīdīšu savus cilvēkus uz panākumiem, uz labākām dienām. Tāds divējāds sajūtas patiesībā, jo šī ir man pirmā reize uzstāties uz tik liels skatuves. Man liekas, ļoti jāstrādā ar savu mentālo pusi šajā visā. Mēs ļoti gatavojamies morāli. Pirms tiešraides posms ir interesants, jo tajā notiek daudzas darbības, kas mūsu tādā ikdienišķā mūsu dzīvē nenotiek. Jā. Es vienkārši turpinu dzīvot savu parasto cilvēku dzīvi, bet tajā pašā laikā es daru lietas, kas man notur augstākā frekvencē. Tas ir vienkārši rakstu mūziku. Visiem ir viedokļi, visi vēlas dalīties ar saviem viedokļiem un ļoti jāmāk šķirot, ko uztvert un ko palaist tā garām. Lai cik tu gatavotos, Kaut kas tā pat aiziet. Bet tu nevari, satraukums, vismaz man ir satraukums. Man ir satraukums. Ja tu esi gatavs, tad tu esi. Ja tu neesi, tad kāds cits būs gatavs. Es jūtos diezgan gatavs. Man tas mērķis šogad ir tiešām to dziesmas stāstu iznest. Tam ir morāli ļoti jānobriest un jāizdomā, kā pareizi skatīties, kā pareizi tur žestikulēt. Tiecieties saviem sapņiem un sapņojiet lielākus sapņus, jo nav tādu griestu sapņiem. No šī visa es mēģinu vienkārši gūt baudu kaut kādu, būt patiess un neielikt sevi, kā saka, kaut kur, kas es neesmu. Es ceru, ka es kaut kādā veidā varu iedvesmot cilvēkus. Es nāku no vienkārši Latvijas ģimenes, no Valmieras, kur varbūt tās iespējas oriģināli nav bijušas tik lielas. Ar smagu darbu viss ir iespējams, un šis ir tikai sākums.